Bet jāteic, vairāk nekā 2600 dziesmu un deju svētku dalībnieki ir mūsu tautieši, kur ikdienu dzīve viņi paiet ārvalstīs. Bet arī svešumā viņi tur godā, protams, mūsu kultūru, mūsu tradīcijas, un tagad uz šo nedēļu ir ieradušies arī Latvijā. Jā, un viņu vidū arī Berlīnas latviešu folkloras kopa Rīta Rasa. Šis kolektīvs tapis 2015. Gadā, lai dziļāk izzinātu latvisko tradīciju un nestu to tālāk gan savās ģimenēs, gan arī plašajā pasaulē. Un šodien Rīta Rasa ir kopā ar mums šeit Rīta Panorāmā. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt. Mēs tā nojaušam, ka jūs, laikam, raitā solī no Zaļumbalas Zaķu salā esat ierākuši. Bija tāda ideja, jā. Yeah? Kādi jau gan tā darīja. Vinī, jūs esat kopā Rīta Rasa jau kopš pašiem pirmsākumiem. Varbūt tad atskatījumies nedaudz, kā tā tapa un kādēļ tas tapa Berlīnē? Nu, tieši tā, kā jau nolasījāt, tāpēc, lai būtu kopā, lai saglabātu savu latvietību, saglabātu tradīcijas. Mēs bijām vairāki, kas no sākuma kopu dibināja, kādi ir vēl joprojām šeit un kādi ir nākuši klāt. Un mēs esam ļoti, ļoti izauguši. Mēs šobrīd gan pāris cilvēku nav, bet esam uz skatuvuši šajos dziesmu svētkos 16. Tas ir kuplas pulks, jāteic. Līdz šim šajos dziesmu svētkos, ko jau esat sajutuši, ko esat piedzīvojuši, kādas emocijas virmo? Daudz neizgulēta miega arī šorīt. Bet vispār, nu, man personīgi tie jau ir otrie dziesmu svētki. Dažas mums ir dalībnieces un dalībnieki, kam tie ir pirmie dziesmu svētki. Un man tā doma bija tāda, ka nu, nezvai var iekāpt otro reizi tai pašā upē, bet izrādās, ka var, jo nu, tās emocijas ir nu, fantastiskas, protams, un arī manos pirmajos dziesmu svētkos tā tas bija pagājušajos, un šoreiz atkal tas tā ir, un viss tā nedēļa tāda, ka pazūt laika sajūta, nevar saprast, vai rīts vai vakars, bet, piemēram, tagad mēs stāvam studijā, bet nu, pat vēl bijām tā, ka balē vai esplanādē, tā ka lieliski. Dzīvojot tur Vācijā un veidojot šo kolektīvu, jūs arī nedzīvojat tikai savā latviskajā burbulī, jūs noteikti tiektas gan vietējiem vāciešiem, gan citu tautību pārstāvjiem, tur tā savstarpējā burzīšanās un tā. Vai tas atstāja arī kādu ietekmi uz to jūsu dairadi? Vai jūtams varbūt kāds vāciskās vai citas ietekmes? Nē, domāju, ka nē. Patiesībā mēs vairāk koncentrējamies tieši uz latvisko un tieši uz tradicionālo, arī teiksim, tradicionālajā dziedāšanā, vairāk tieši uz saucamajām dziesmām. Nu, ne tikai, protams, ja, bet tieši par novadiem. Un tas ir tas, ko mēs nesam ārā tieši vāciešiem. Un vāciešiem patiesībā ļoti patīk. Un viņi daudz saka par to, ka latvieši ir saglabājuši šīs te tradīcijas, bet viņiem šīs te tradīcijas nav saglabātas. Un mēs ejam uz āru tieši ar savu tradicionālo. Starp citu sprātoju, vai jūs saviem vācu draugiem paziņām stāstījāt, ka jūs nu, tagad nedēļu būsiet Latvijā un kas tik te nenotiek? Vai viņi vispār stādās priekšā, ko nozīmē dziesmu un deju svētki? Nē. Daži tomēr. Jā, bet ļoti bieži iznāk runāt ar draugiem, un mēs mēģinām stāstīt, kas tas ir. Un tad tur nāk viss dīvainākie salīdzinājumi ar baznīcu svētkiem, ar tādām. Un nevar viņiem to tik skaidri tā pastāstīt. Tas principā nu, tiešām ir jāpiedzīvo. Bet daudz no tiem, ar kuriem mums ir ļoti bieži saskari kādos koncertos vai dejās, tie ir arī šeit. Un mēs viņus tiešām satiekam Rīgā. Starp citu, vai tāda folkloras un tautas un tradīciju kopšana un dziesmas un viss šis te kustība. Vai tas jūsos bija arī pirms došanās uz Vāciju? Man noteikti nē. Nē. Kādam bija, bet kādam nebija. Man nebija. Es Latviju patiesībā priekš sevis atklāju tikai tad, kad es aizbraucu no Latvijas. Cik interesanti. Kas pamudinājis to? Bērni. Es gribēju saglabāt latviešu valodu. Un sākums patiesībā bija Berlīnas latviešu skola, un pēc tam izauga arī biedrība, un pēc tam izauga arī Rīta Rasa. Jā, un tagad tas ir tiešām mūsu mēģinājumi. Koncerts dzīve. Tā ir viena lieta, un uzstāšanās tā ir, tas ir pilnīgi cits. Ja? Bet tie mēģinājumi tie dažreiz ir tādi, ka pēc tam, pat tad, ja tu esi atnācis ar tādu nogurumu, ja? Pēc tam tu eji pilnīgi dziedot pat tam Berlīnas ielām, un cilvēki tā bišķīt skatās, bet nu, tas ir tas, kāpēc mēs, es domāju, turamies kopā.
Un kur tad šajos dziesmu svētkos vēl varēs jūs redzēt un dzirdēt tie cilvēki, kas tagad skatās, kur viņiem iet, kur nākamie koncerti? Šodien mēs esam 2011. Vērmeņa mazajā skatuvē. Un mēs esam folkloras dienā noslēguma ritā pūkstens septiņiem. Ko, bet šorīt esat solījuši arī mums nelielu ieskaņu dziesmu svētkiem dāvāt? Jā. Lūdzu. Nedomāju, ne. Rīta panorāma patiešām aicināja dzirdēt, un mēs esam priecīgi un pateicīgi par to, ka atsaucāties un šeit.